Čau visiem! Mēs šodien dodamies uz Rīgu! Un ko mēs te darīsim? Darīsim labu darījumu! O, un ja gribat redzēt, ko mēs darīsim, skatieties tālāk! Tā, mēs esam Rīgā. Mēs tikko bijām Kesburgi, mēs nopirkam komplektiņu. Un mums ir medutiņš, kas ir pašu rokām vērts. Un galvenais, ko jūs tagad uzzināsiet, mēs iepriecināsim 5 bezpajumtniekus valsts svētkos uzdāvinot šo komplektiņu un medu. Mums sanāca tikko šaize. Mēs uzdāvinājām pirmajam cilvēkam, bet es, protams, filmējot, nenospiedu filmēšanas pogu. Un mums pirmais cilvēks izskata, nekā skatāties nākošos. Mums tuvojas cilvēks, vana Līgu. Ko tu saki par to? Labdien! Mēs jums gribam iepriecināt Latvijas valsts svētkos. Mēs jums dāvinam hamburgeru komplektu. Un medutiņu siltiem ziemas vakariem. Lūdzu! Labdien! Mēs jūs vēlamies iepriecināt valsts svētkos. Mēs jums dāvinam hamburgeru komplektiņu un medu siltiem ziemas vakariem. Lūdzu! Labdien! Mēs jūs vēlamies iepriecināt valsts svētkos. Mēs jums dāvinām Kesburgera komplektiņu un medutiņu siltiem ziemas vakariem. Paldies, Jēvi! Lūdzu! Labdien! Un medutiņu siltiem ziemas vakariem. Lūdzu, tas svētkos. Lūdzu. To sāku montēt video un sapratu to, ka mums nav nobeiguma. Aiz visa tā, ko mēs uzfilmējām, mēs viņu aizmirsām. Tāpēc, ka mums ļoti patika šāds video un mēs ceram, ka jums ļoti patika. Es varu, ka jūs abonēsiet un... Like and subscribe.